pamatskolu beidzējiem, kuriem liekas, ka eksāmena rezultāts nav pareizs, ir iespēja to pārsūdzēt, bet vidusskolēniem sākas gaidīšanas laiks, kad būs zināms viņu darba novērtējums un vai arī tur nevar gadīties līdzīgas aizciešanās, kā tas bija 9. Klasēm. Par to stāsta Vita Anstrete. Līdz ar rezultātu paziņošanu eksaminētāji sākuši pieņemt apelācijas jeb iesniegumus par eksāmenu rezultātu apstrīdēšanu. Visvairāk saņemt iesniegumi tieši par matemātiku un pamatā no skolēnu vecākiem, kuru bērni nav sasnieguši vajadzīgo 10% slieksni un attiecīgi nav saņēmuši sertifikātu par pamatizglītību. Tātad būs spiesti 9. Klasē mācīties vēlreiz. Jāsaka, ka lielākā daļa snieguma tiešām bāzējās starp šiem 5% un 10%, jo skolēni tomēr ir centušies pildīt šos darbus. Jāatzīst, ka tas punktu, savākto punktu skaits, protams, otrajā daļā ir bijis ļoti minimāls. Tas, ko varbūt vecāki neredz un kas varbūt tiek paslēpts aiz šiem 0 līdz 9%, ir tas, ka nereti šie uzdevumi vispār nav pildīti, ir pārrakstīti tikai dotie, vai šajā gadījumā viņi tiek izmantot kā mākslas darbi? Arī izglītības ministrija kļūdījās ar eksāmenu paziņošanu un kļūdas atzīst. Attiecībā uz vidusskolu eksāmenu rezultātu paziņošanu sola tās neatkārtot. Sistēma, kas tika ieviesta, lai datus paziņotu elektroniski, esot izmaksājusi ap 1,5 miljonu eiro. Šobrīd par vidusskolas rezultātiem domājot, mēs esam ļoti pārliecināti, ka šādi neatkārtosies, jo ir identificētas konkrētas problēmas, kas izraisīja šīs saistiešanās, kas mums bija. Līdz ar to nav tādu atgadījumu, kur mēs nezinātu, kāpēc tas notika. Līdz ar to jau uz vidusskolas eksāmeniem mēs paredzam, ka 11. jūlijā 9:00 no rīta tiešām skolēniem būs rezultāti.